ārpolitikas pilsētbūvniecības nodaļa un vides komisija. Arī vides komisija, divas. Par jūras krastu erozijas un akumulācijas procesu Ventspils pilsētā novērtējumu un analīzi. Mēs to esam kādu 2 gadu atpakaļ klausījuši. 3 gadu atpakaļ. 3, ja? Pareizi kāds laiks. Nu labi, tas jauns jāmies tādā ziņā. Labi, cik jums vajag laiku? 10, 15. Nu, 15, protams, mēs 10 minūtēs neko necipēsim. Kā? Es varu sākt, ja? Jā, lūdzu. Tātad, labdien, godātie klātesošie, es esmu Jānis Lapīns, ģeologs. Tātad mans uzdevums... Tādi mums arī, ja? Ko lūdzu? Latvijai tādi ir, ja? Daži vēl ir. Daži, ja? Jā, nav daudz. Cik jūs esat? Jā, grādi tad varētu būt kādi 30, varbūt. Ieskaitot visus arī vecos profesors. Ieslēdz. Daudz nav. Jā. Tātad tas mans uzdevums šodien ir iepazīstināt jūs ar to, ko es esmu noskaidrojis attiecībā uz jūras krastiem Ventspils pilsētā. Nu, apmēram tie uzdevumi man bija šādi, un tādā secībā es apmēram izstāstīšu to, kas ir noskaidrots, tātad kāds ir esošais stāvoklis, kā saskan profesora Gunta Eberharda 2000. Gadā sagatavotā prognoze ar to, kas tiešām ir noticis par šiem 16 gadiem, un aktualizēta prognoze, un tas pats interesantākais, vismaz manuprāt, ir ieteikumu apsaimniekošanai dažās vietās, kur tiešām ir problēmas. Vispirms par to dienvidu pusi, tātad jāsaka, ka tā pilsētas daļa, kas ir, nu, apmēram tā puse, dienvidu puse, ir bez nekā, nav tur nekā īpaši interesanti, nekā tāda, kam pievērst uzmanību būtu vērts. Bet šī te pati ziemeļu daļa, tie tā saucamie 4. un 5. iecirknis krasta, ir stipri interesanti. Tātad šeit, salīdzinot ar to, kas ir noticis iepriekšējos 11 gados, krasts ir pieaudzis ievērojami straujāk. Tātad krasta pieaugšanas ātrums, viņš pat ir līdz kādiem 50-60 kubikmetriem smilšu uz 1 metru platu krasta jostu, kas ir pārsteidzoši daudz patiesībā, dramatiski daudz. Es saprotu, kā viņu mēra grabenīs? Tātad to smilšu daudzumu, kas ienāk krastā, to mēra kubikmetros uz metru platu joslu, un to kubikmetru daudzumu var noteikt tātad nomērot. Kā viņi kaut kā izlīdzina vai kā? Nē. Tātad ir šķērsprofils, šeit ir ūdens līnija, šeit ir, šis profils atbilst, tātad šeit ir vietai, tas ir Meģiņa ielas gals faktiski. Tātad apmēram te ir stāvlaukums, glābšanas stacija. Un tas ir šķērsām pāri visam krastam, nivelēts tehniskais nivelēšanas gājiens līdz ūdens līnijai. Tā melnā līnija ir 96. gads, pirmā reize, kad tika mērīts, un sarkanā ir šī gada aprīlis. Tās ir izmaiņas, kas ir notikušas 20 gadu laikā. Un tie 6 kubi, tas ir tā kā 1 metrs? Jā, 1 metru, ja tā skatās, pieņemsim jūras virzienā, metru platā joslā. To es gribēju, vai es pareizi sapratu? Skaidrs. Tātad tas ir tas apjoms, un tas ir attiecināms tikai uz šo te ziemeļu galu. Šeit tie ir kaut kādi 2, 3, 5 kubikmetru uz metru. Un tas apjoms ir tāds pats, kā viņš bija iepriekš. Nav būtiski pieaugumu. Tā, ko vēl es par šo gribēju pieminēt? Jā, tātad tas, un ko tas nozīmē, tie 50-60 kubikmetri, viņi nekur nepazūd. Viņi nodara to, ka šī te priekškāpes josla, kas ir normāls, tā kā standarts Latvijā daudz viet, vairs nav gluži priekškāpe, bet viņi pārveidojas par parabolisko kāpu, respektīvi tās smiltis ir tik daudz, ka tā, kāpa augošā vegetācija viņas nespēja vairs saturēt, teiksim, tā apgūt. Un tās smiltis pakāpeniski sāk virzīties iekšzemes virzienā, tā kāpa pārveidojas par ceļojošu kāpu. Puršu kāpes tāds ir, ja? Puršu kāpes ir vairākās vietās joprojām tāds, bet tur ir tā magnitūda vēl ievērojami lielāka. Ja? Citur nekur Latvijā nekādu šādu objektu nav. Pēdējais, kas bija Lienciemā, bet tas ir apturēts jau arī. Tātad šis ir tas ceļojošās kāpes, iekšzemes gals, izstāvēt gals. Un tur var ļoti skaidri redzēt, ka tās smiltis
kur vienkārši aprok tos vecos kārtus, kas tur aiz viņiem bijušas, un tiem kārtiem faktiski nav nekādas nozīmes to smilšu saturēšanā. Tātad šī ir problēma, varētu tā teikt. Šī tā vieta labi. Šī ir vieta pie otrās ieejas. Ja tā, liekam, mums tur tā numerācija no Moli, ja tātad šī ir otrā ieeja, un tas ir skats uz dienvidiem. Tad var redzēt ļoti daudz ir plikas baltas smilts, bez veģetācijas viņas vienkārši pakāpeniski virzās iekšzemes virzienā. Protams, ka tas ātri nenotiek, apmēram metru gadā tas ātrums ir. Bet, ja, pietiekami laika daudz tam dod, tas var radīt problēmu. Tātad, par šo pašu... Kura tā pēdējā bilde, kurā vietā? Šī ir tātad apmēram šeit, te, kur tas cipars 13, ja var redzēt, vai var redzēt. Tātad tā ir tā otrā taka. Ja ir pirmā taka tam pēdējiem stāvlaukumam pa vidu, tad otra taka uz dienvidiem, kas ir jūrā iekšā, taka numur 2. Ieeja numur 2. Skats uz dienvidiem. Tā, bet visinteresantākā, protams, ir tā pati dienvidu tālākā ziemeļu daļa, kas ir pie paša Mola saknes. Tur tās izmaiņas ir visdramatiskākās. Šis faktiski ir viss tas gabals, par kuru es gribēju runāt. Te ir salīdzinājumi un bildes, ja, no iepriekšējās apskaites reizes. 13. gads, ja, un 16. gads, kur pat ar neapbruņot acis ir redzams, ka viena liela daļa no tiem kārkliem ir gluži vienkārši apraktīvi. Viņi ir, netiek galā ar tām smiltīm. Viņiem būtu it kā jāizaug viņām cauri un jāiztur tās smilts vismaz daļēji, bet tas nenotiek, jo tas smilšu pieplūdes temps ir par lielu. Tātad šis ir tas pats gals arī, ja, 13. un 16. gads. Šīs te kāpnes tātad jau ir nomainīts, nemaltot 2 reizes, jo viņas tiek apvērtas. Tur tika veikti tādi pasākumi, lai tās smilts aizturētu kāpes tajā jūras pusē, bet viņi pilnīgi nepietiekami. Jo tas smilšu apjoms, kā es kuru reizi saku, ir par lielu, lai ar stādījumiem viņus aizturētu. Tāda izskatās tā kāpa tieši šajā vietā, te, kur tā bilde ir apmēram vidu viņai pāri. Tātad šajās griezums te ir stāvlaukums, un tur attiecīgi ir jūras līmenis. Tā kāpas kori ir gandrīz 12 metri jau augstumā, un viņi turpina augt. Problēma ir tā, ka tagad šobrīd ir izveidojies tāds ļoti plats, plakans, viņai tas koras daļa gandrīz gluda horizontāli, un pa to smilts tiek pūstas pāri un virst iekšā tajā stāvlaukuma zonā. Ja, tātad aizber to teritoriju pakāpeniski, pagaidām tikai dažas vietas, ja, kur ir tā smilšu ieviršana, tas ir šeit. Bet 5-8 gadu laikā, principā visā tajā garumā tam būtu jānotiek, ja nekas netiks darīts. Tā, tas ātri bija par to, kas notiek dienvidu pusē, tagad fiks par ziemeļiem. Tātad bija dažas vētras, un faktiski visā garumā mazliet krasts ir paskalots šajos 2 pēdējos gados, dažviet pat līdz 7 metriem krasts ir aizgājis projām. Tās vietas, kur ir tie lielie metri, ir galvenokārt šeit pie pašas pilsētas teritorijas robežas. Tā viņš arī darbojās. Un šeit tas sanāk no Stalzenes apmēram kilometru uz dienvidiem. Tātad šī ir vizualizācija tam, tas krasts tika uzmērīts pirmo reizi 92. gadā. Un pa tiem gadiem, cik mums sanāk 24, jau viņš ir apmēram 30 metrus atkāpies. Ja? Un tajos pēdējos 2,5 gados tātad šī sarkanā josliņa, tas ir tas, kas ir nācis klāt visam. Nevis klāt, bet nost. Nost, jā, klāt pie tiem mīnusiem. Sanāk otrādi. Šis ir tātad pats pilsētas ziemeļgals, kur arī 92. gadā ir sākts mērīt, un tas nospēlotais apjoms ir ap 35 metriem, ne apjomu platums krasta joslas, kas ir atkāpies. Un, jā, sarkanā josla, tātad ir pēdējie 2,5 gadi. Tā, būs. Par Eberharta prognozi. Tātad 2000. gadā profesors Eberhards sagatavoja prognozi gan tādam samērā īsam krasta gabaliņam, kaut kāds apmēram 2 km krasta gabaliņš tas bija, ap Stalzeni. Un atbilstoši tātad viņa prognozēja šajos 16 gados, ja mēs pieņemam, ka tam visam procesam būtu jānotiek tā lineāri un
visu laiku, tad tur būtu jāatkāpjas krastam par apmēram trešdaļu vairāk nekā reāli dabā ir noticis. Tātad tā viņa prognoze ir izrādījusies drusku pārspīlēta. Šobrīd vismaz tas tā izskatās, ka tik traki nav bijis, kā viņš ir paredzējis. Prognozēm tā ir, ka ja viņas piepildās, tad tas ir drīzāk brīnums, ja, un norma ir, ka viņas izrādās neprecīzas. Ir sevišķi šāds divkarīgi. Tā, par to aktualizēto prognozi vai par to, ko esmu sarēķinājis es, balstoties uz tiem datiem jaunajiem, kas man ir, un arī uz tiem pēdējiem 2 gadu notikumiem. Tātad joprojām tā dramatiskākā zona ir šī pilsētas pati ziemeļa daļa, aiz Būšnieku ezeru vēl uz priekšu, un daļai arī pretī terminālam. Tātad pretī, tas sanāk pie 3. kilometra no ziemeļa mola apmēram rēķinot. Tur arī ir pietiekami strauji tā krasta atkāpšanās sagaidāma. Tātad šī ir, teiksim tā, realistiskā prognoze, ticamākais scenārijs. Nav nekas īpaši dramatizēts, ir pieņems, ka viss notiks vairāk vai mazāk tā kā līdz šim, un mazliet piemests klāt, ja tā var teikt, akcentam un asumam, kaut kas saistībā ar klimatu mainību, kas varētu būt, varētu nebūt. Tātad tas realistiskākais variants atsevišķās vietās līdz 120 metriem, tur pašā ziemeļu galā, bet tā vidēji starp 30 un 60 metriem 50 gadu laikā. Tāda ir apmēram tā prognoze. Un te ir arī pesimistiskākais scenārijs, respektīvi viss iespējamākā nelabvēlīgā situācija. Tā 120 metru erozijas zona, viņi ir kļūst drusku garāk, un arī te pretī terminālu parādījies ir maziņš gabaliņš. Un patiesībā nekur vairs gandrīz nav zem 40 metriem, bet kopumā tā, lai cik izvēlētos briesmīgas tās klimata maiņas scenārijas, visļaunākos kādu vien var, vairāk par 120 metriem to atkāpšanos izspiest nevar. Tātad tas ir tas dramatiskākais, ļaunākais, kas var būt tajā pusē. Tagad par prognozi dienvidu pusē. Šis tātad ir stāvlaukums pie mola saknes, te ir Sventa pludmales puse. Tā ir pirmā noeja un otrā noeja uz jūru, no tā stāvlaukuma. Tātad nulles scenārija tā saucamā gadījumā, respektīvi, ja nekas pilnīgi netiek darīts šīs lietas labā un atstāts viss pašplūsmā, tad tās milzīgās kāpes, jau esošās, jau paraboliskās kāpes aizmetņa novietojums, ja iekšzemes robeža būs apmēram šāds. Ļoti apmēram, jo to, kādā apjomā tās smilts uzkrāsies, tas ir gadu no gada ļoti atšķirīgi var būt. Bet tātad 50 gadu prognoze, puse stāvlaukuma apmēram varētu būt jau zem šīs te kāpes. Un ļoti iespējams, ka tās kāpes frontālā vai jūras puse apmēram tajā pašā vietā paliks, jo viņi kļūs platāk, dziļāk un augstums apmēram tāds pats. Tātad tas ir neko pilnīgi nedarot. Arī šis te... Labi, mums būs materiāls no kā kalnu būvēt. Citur kubi varētu būt. Tas vidējais daudzums, kas pienāk klāt, kā jau es teicu, uz metru gadā, ir apmēram, kā kurā šī gabala vietā, no 30 līdz 60 kubikmetri. Jā, uz metru. Metri ir. Te ir apmēram 200 metri no šitā. Kas jau daudz nav? Tie ir pār 10 000. Mums vajag miljonu. Ar miljonu, miljonus tur ļoti būs jāgaida. Jo mēs gribam augstāko kalnu uzbūvēt, lai var redzēt Gotlandu. Ar šīm smiltīm var nepietikt. Jā, Bet tas mums jādara, lai vairāk būtu. Varbūt mēs otrādi uzstādam jautājumu, nevis mazāk, bet vairāk. Ja teiksim, turpin... Ļauj mums iedot šito materiālu būvniecību. Vienīgā vieta, kur tādu materiālu tiešām dabūt daudz un pavēlt, tas ir kuģu ceļš, tur, kur viņš tiek smelts ārā un stāvjos izgāstuvē. Tur patiešām tas apjoms būs kalnam pietiekams. Tur katru gadu miljonu izņem. Labi, jā. Tās tēzītes īsumā ir tādas, ka faktiski šīs te ēkas, kas ir te uz dienvidiem no stāvlaukuma, viņas arī pēc gadiem 20, 30 varētu sākt jau pamazām tikt apbērts, vismaz tajā dienvidu galā.
Bet, patiešām ir grūti paredzēt, kā tā kāpa var attīstīties, jo viņi var tikt pārraut, vējš viņi var šur tur pārraut, un to ir grūti pateikt. Bet tāds risks pastāv, ka apbūvi tā, kas ir uz dienvidiem no stāvlaukuma, var tikt vērti ciet. Tagad par rekomendācijām. Pirms ziemeļi, jo tas ir ļoti īsi. Tātad nekas nemainās. Vai iznāk, ka mums būs tur saldētava, ne? Leduskapis. Pagrabs. Jā, pagrabs. Ja neko nedarīs, vienīgi var neturēt tās sienas visu to slodi. Par ziemeļpusi. Nekas nav jādara šajā teritorijā. Tur patiešām nav vērts uzsākt neko, jo tās krasta erozijas gabals ir milzīgi liels. Ja kāds cits, teiksim, tāds tos zaļos saucamos pasākums veikt, tur ir pilnīgi neliederīgi, efekta tam nebūs nekāda, un nostiprināt krastu ar masīvām būvēm, tas pilnīgi izslēgts. Tātad ar ziemeļiem ir viss ļoti vienkārši, un par dienvidiem viss ir daudz sarežģītāk un interesantāk. Tātad šī te ir tā paraboliskās kāpes, jo faktiski daļa, kas virzās virsū stāvlaukumam, jā. Šī ir tā pazīstamā vieta, noejusi uz jūru numur 1 ar visu akmeni, kurš jau tika vienreiz glābts. Ja? Bēršanas ir vienreiz, tikai viņš tika pārcelts. Ja? Tātad kāpa šeit virzās ar ātrumu 1 līdz 2 metri gadā, atkarībā no kura gada. Ļoti svarīgi ir tas, kāds laiks ir ziemā. Ziema ir pats svarīgākā. Jo vasarā, tad, kad tiem kārkliem ir lapas un ir tā zāle, labi saplaukus arī tā, ka kāpas augšpusē smiltis ceļo mazāk. Ziemā, ja ir stiprs vējš un nav lapu un nav sniega, tad tās smiltis ļoti intensīvi pārvietojas. Tātad rekomendācijas variants, teiksim tā, numur 1, ko darīt šajā teritorijā. Visā šajā gabalā, apmēram 150 metru garumā, tas sanāk tās kāpes pašā augšējā daļā, tajā korē, vai kā to var nosaukt, ierīkot tādus trešģiveidā, tādas sētiņas, daudz un dikti, bet zemes un uz palikšanu, jo viņas tiks apbērtas. Tad doma, lai tās sētiņas aiztur smiltis, un tā kāpa aug nevis iekšzemes virzienā, bet uz augšu. Teorētiski varētu panākt, ka tās kāpas augstums sasniedz pat 20 metrus, kā 10-15 gadu laikā tas būtu iespējams, bet viņi nevirzītos virsū stāvlaukumam. Taču tas nav ilgtermiņa risinājums, jo tas vienalga agrāk vai vēlāk būs jārisina. Un arī tāds milzīgi augsts kāpes valns ir problēma, tad viņam pārtikt būs ļoti grūti. Šis risinājums ir ar saviem lieliem mīnusiem. Risinājums tā kā 2 vai 1,5 būtu kāpes tajā piejūras pusē, respektīvi pludmales pusē, norakt materiāli, norakt smilts, tur, kur viņš ir tāda uz jūras puses vēsturē nogāzē. Nevis tā kā tas tiek tagad darīts. No stāvlaukuma tiek, kā avārijas režīmā tās smiltis vestas projām, bet mērķtiecīgi plānveidā, tātad norokot to kāpes pievēja nogāzi. Viņa aizpildīsies, sadzīs pietiekam ātri. Protams, ka tur augšā viņa kurā gadījumā ir vajadzīgs tās sētiņas vai kaut kādi zedeņu žodziņi vai kaut kas tam līdzīgs, tātad abas šīs darbības kopā varētu nodrošināt to, ka tās kāpes stāv puslīd uz vietas. Un tas norokamais smilšu daudzums visā tajā gabalā varētu būt kā 2-3 tūkstoši kubu gadā. Jā, tas varētu turēt šo kāpu uz vietas, vairāk vai mazāk. Vēl risinājumi. Tātad par to kāpes aizvēja pusē darīt jebko ir pilnīgi bezjēdzīgi. Tur nav vērts, teiksim, būvēt kaut kāds atbalsts cienas vai gabionus vai stādīt tos pašus smilcējušus. Tātad viņi nevar noturēt to materiālu apjomu pieplūstošo. Es pieļauju, ka tā noeja uz jūru numur 1 varbūt ir likvidējama. Tas ir viens no variantiem, kas varētu būt izskatāms, jo uzturēt viņu tur ir tiešām sarežģīti un nodrošināt, lai viņi netiktu apbērti regulāri, tas nav vienkārši. Varbūt tā noeja uz jūru numur 2 ir paplašinām, uzlabojam, jo tur pagaidām vēl tas augstums ir mazāks. Tātad tā pirmā noeja varbūt nav obligāti jāsaglabā. Tunelis tāds risinājums ir daudz vietas, starp citu diezgan pasaulē pielietots tunelis cauri kāpes masīvam no tādās vietās, kur tātad ir liels turistu pieplūdums, bet tas arī rada ļoti daudz
problēmas. Jo tas neatrisinās to, ka tās smilts nāks klāt, tad viņam būs vajadzīgs kaut kāds slūžu kamera, vismaz vienā pusē tam tunelim, tur joprojām būs jārauga smilts no abiem galiem. Un arī, protams, briesmīgi dārgs tāds pasākums varētu būt. Tātad, kopumā To atstāsim Rīgai, viņi ar tuneļiem, dienas tiltu, tuneli un Bendrē kanālē. Tā, kur vēl bija tāds objekts, ko es gribēju pieminēt? Jā, par to pašu mola sakni, pašu sākumu, tātad, kurš nepārtraukti tiek apvērts ar aizpūles ar smiltīm. Tur nav vienkārši izcinājumi, diemžēl. Tur nevar neko izdarīt tā, lai tas apstātos pilnībā. Tātad, kā jūs teicu, var mēģināt norakt to frontālo daļu, visu augšu ar sētiņām, tas samazināt būtiski, bet novērst šo var tātad būvēt augstāk to sienu, tas briesmīgi izskatītos droši par vienu. Par glābšanas staciju arī. Tātad glābšanas stacijai es saprotu tā, ka tas novērošanas tornis jau ir vairs nepietiekami augsts, tā varētu teikt. Tā kāpi ierobežo redzamības ļoti būtiski. Un iespējams, ka to torni var pārcelt vai būvēt no jauna, tātad tajā kāpas korē esošajā uz pāļiem vai kā savādāk, tātad, jo novērst to, ka tātad kāpa paliks tikai augstāk. Viņi virzīsies virsū šeit glābšanas stacija, tas ir tā kā diezgan droši. Jā, kārtus vecos vajadzētu apzāģēt, tas arī ieteicams būtu. Tā, kopumā tas viss. Lūdzu, kolēģi. Jautājums, jā, jūs piedāvājat tur jūras pusē norakt tos 3-4 tūkstoši, kur viņus pārvietot? Viņus var izmantot jebkur, jo tā ir ļoti laba smilts. Viņu var izmantot, piemēram, tur tālāk uz dienvidu pusi pilsētā, kur ir tie izpūstie robi. Viņus var vienkārši aizpildīt ciet. Tad man uzreiz otrs jautājums, kāpēc jūs nepiedāvājat turpināt vai vēl radikālāk to kāpu norakt vienkārši no sauszemes puses? Vienkārši raukam nost un viss. Tātad visu šo te gabalu, tā savu... Kuriem tas profils bija? Jā, saprat. Visu šo piemēram. Jā. Tā problēma varētu būt tāda, ka tātad, ja to kāpu noraks, tas smilšu apjoms, viņš jau, tā smilts šajā teritorijā nonāk no dienvidiem, kas neizkāp no jūras ārā tieši šeit. Tas viss ceļo pa pludmali vairāk vai mazāk virzienā uz ziemeļiem gar krastu. Un ja šeit pazudīs tas valnis, pilnīgi, tad tās smilts ceļos pāri stāvlaukumam, tur veidosies no jauna tādas fiksās kāpes, uz stāvlaukumu viņas ies iekšā ventā, un tas smilšu apjoms, kas pienāk šai teritorijā, nemainīsies. Vienkārši viņš izklīdīs pa to stāvlaukumu. Vienkārši tad mēs atgriezīsimies pie apmēram 10 gadu atpakaļ vēstures, kad tāds problēma nebija, jo netika iestādīti tie krūmi, un visi tās smilts pūtās kanālā iekšā. Tur viņām savukārt ar dzēlumu vai kā savādāk raka ārā un veda prom. Kurš variants labāk? Ja mums vajag kalnu būvniecībai un agrojā vēl tāpat tās smilts tur akumulēsies, manuprāt, ir liederīgāk ņemt no vietas, kur es varu transportu piekļūt un aizvest viņu reāli. No pludmales viņu izvest ārā un bagarēties tur un ar tehniku. Ir ļoti sarežģīti. Es uzskatu taisni no stāvokuma puses ņemt un rakt nost. Jā, kubi tur būs vairāk, tur būs noteikti 10 vai 15 tūkstoši, bet to var izdarīt. Bet tā situācija viņa būs grūtāk paredzama. Šajā gadījumā, teiksim, ir zināms, kur tās smilts nonāks. Es dzīvoju no 98. gada un pirms tam tāda problēma tur nebija vienkārši. Visi skati varēja redzēt. Es arī esmu bijis tur 90. Uzkrājās tikai tāpēc, kad sāk veidot stādījumus. Tur bija tā betona sēta, tāda laukuma. Jā, un viņi varēja ļoti labi redzēt, jā. Jā, viņi līdz 2000 gadam bija visu caur redzamo. Un var jau tāpat tas arī turpināt. Mēs varam iestādīt tos kārklus un pēc 10 gadiem atkal visu norakt un aizvest. Jā, tas arī ir variants. Vienkārši, manuprāt, tas ir lētāk. Vienīgi vēl viena piebilde. Tas smilšu daudzums, kas 90. beigās šeit pienāca, bija mazāks, jo ļoti daudz smilts aizturēja visi tie smilšu aiztuvēšanas pasākumi, kas bija uz dienvidiem, tur pretī Meģņielas galam, un tur, kur arī bija norakta kāva, tad pēc tam tika atjaunoti ļoti mērķtiecīgi un ilgstoši.
Tur palika liels daudzums smilšu, kuras tagad tur vairs neaizķerās. Viņas nonāk šeit. Jā. Viņas pakāpnis tās vietas vispirms akumulējās un tad nonāca līdz pašam galam. Jā, šobrīd ir šeit tas, kur pudeles kakls faktiski. Jā, lūdzu vēl jautājumu. Jā, bet tad iznāk, ka nevajadzēja tur neko stādīt, lai pūš pāri, vai tu bagarē, paņem papildus tur pāris tūkstošu kumu, tas ir špicka pret miljonu. 3 reizes. Ko? 3 reizes. 3 reizes, tā garām braucot. Tagad sākat uz stādīt, būvēt, iejaucās un viss tas aiziet. Iznāk, ka tās rekomendācijas ir bijušas bezatbildīgas. Materiāli jau vajag. Nu, ja tā pieiet jautājumu, ka viņš var izmantot. Bet, man liekas, ka tieši tā norakt to visu un atgriezties pie sākot. Viņš kā rakt? Jums pludīs vajag, man liekas, ka ļoti neēti ir arī. Viņš ir iedzīvotāji ļoti... Nu, kāda problēma? Tur pāris reizes gadā paķims un aizved prom. Kāda problēma? Nē, es domāju, šķērsot to augsto kāpu tagad ir grūti. Nu, tad par centrālu ieeju nav jāscieš. Nu, tā arī. Un uz dienvidiem vēl mazāk kāpu. Pāris metri. Nu, kāda problēma? Nē, tāds arī. Liekam mierā un vedam tikai nost tur, kur traucē reāli. Uz trotuāru pūš un uz braucamās daļas. Nu jā, bet... Vai arī rokā visu? Uzliekat 7. slaidu. Trešais no sākuma. Jā, tas jautājums ir vismaz tie mani vērojumi. Tas process jau bija kāds. Tad te nebija tas būvējums, kā tur mums sanāk šitien. Jā, tur ir tās... Te nebija nekad būvējums, ja? Un tad tās smilts tika te mierīgi pūstas klāt, un veidojās tas kāpa augstums tāds, kā veidojas vispār gar jūru. Nu, 3-4 metri, un tā viņas tur aizgāja. Tad uzbūvēja to sravu, starpkolhozu apgādes un kādus ražošanas uzņēmumu, Zvejnieku kolhozu. Un pirmajā mirklī te bija tāds augsta mūras siena un bija līdzena pludmale. Nu, pilnīgi līdzena. Tas bija 70. gada beigas. Un tornis tas bija skaisti pludmalē un tagad, kur ir kāpnes, tur bija kafejnīca, tagad kafejnīca atrodas, tad viņa bija kaut kādi no līdz jūrai 70 metri ar to torni, tagad viņa ir kaut kādi 150 vai visi 200 metri. Kanāls var līdz jūrai. Jā. Nu, tagad uzbūvēja šito te, tas valdošais dienu rietu un vējš, tas nes smiltis no šeienes, protams. Nes, viņš nedabūna nekur te pāri, viņš nes visu gar malu. Un viņš nes, un, protams, nu kā, viņš te nes. Un jūs redzat, te tas betona, tas mūris, kas tur redzams, ir arī jūsu vienā bildē. Ieģeļ. Nē, betona. Tas betons, tas, kas tur... Betona, jā. Kur viņš tur redzams? Kur viņš tur redzams ir? Pretvēja barjeri, jā, vecā. Nē, tā nav pretvēja. Tur tas knips mīļi. Tā bija pret viņu sākuma. 22. Jā, tas pats gals. Jā. O, pat šitas te zini, priekš kam būvēts? Tas ir pret viņiem sākuma. Pareizi. Te bija jāskalojas jūrai. Areku jau viss šitas gabals vēl līdz šeienē. Tur visur ir nekāda jūra, jūra vispār. Viņš tur kāds 150 metri garš, tur jūra vispār. Māc pats maz galvas. Nu, un uzliekot vēl atpakaļ to trešo slaidu, man izskatās tas stāsts sekojoši.
Jo notiek jau ne tikai te augšā, bet šitā daļa iet klāt visu laiku. Jā, tas ietīko visu. Un pēc visas spriežot, viņa ies tik tālu, kamēr sasniegs kanāla galu. Dienvidu mola galu. Tas ir maz ticams. Viņi virzīsies, bet tas ātrums, ar ko viņi virzīsies, lēnām, bet es runāju 100 gadu. Jā, 100 gadu. 90 gadu. Apmēram. Ja neko nedarītu, jā, tad viņš aiziet līdz mola galam. Nu, viņam nav variantu, jo viņš ar straumi, tu jau straumi iet spēcīgi. Jā, tieši tā. Ja ir tāda kārtīga bijusi vētra vai tā, ja jūs iesiet līdz šekumam, tad jūs tur nevarēsiet nostāvēt, jo tāds ātrums būs. Varbūt, man liekas, ka 7 mezgli stundā varbūt tas ātrums, straupis ātrums. 7 mezgli stundā. Tas jau milzu masu viņš paceļ augšā. Visu to nes. Nu, lūdzu. Es lasīju tā. 7 mezgli tas ir 12 km stundā. Tas ir skriet vajag par tādu ātru. Kad jūs trāpaties iekšā tajā brīdī, tajā jūrā peldēt un ir tā teikt kaut kāds bogens, jūs ienesīs jūrā iekšā tikai tā. Un vienīgā iespēja izpeldēt, tas ir peldēt pa straumu. Jā, ja neienesīs kādu kilometru jūrā, var ienest arī kilometru jūrā. Tas ir tas milzu risks, tāpēc jāuzmanās. Nu, lūk, bet man jautājums vadiski tāds, ja mēs šeit taisītu tādas krūmus, te šķērsām, citiem vārdiem tāds krūmus, tāds, nezinu, žoks vai ko, un tad, kad tas tiek pūstās smilts, viņa, paceltu. Viņa tāpēc nenonāk tā smilts tik tālu līdz šeienei, tik ātri. Tāpat viņa nonāk. Aizķertos pirms kā. Aizķertos, un tad mums nebūtu tā smiltiņa tīrā. Tagad ir diezgan daudz, kā kurā brīdī, bet ir tāda akmentiņa, ja? Tā būtu tikai tīra smilts. Es kādreiz jau to jautājumu uzstādīju pirms gadiem 10. Jā, Tie administratīvās dienvidu robežas, tuvāk dienvidu robežai. Jā, tā viena tā, otru tā, trešo tā, es nezinu, stādīt vai kaut kādu žodziņu tā. Parasti kārtas tā sprauž arī, jā. Kārta, kamēr iebrauksim tā, un tad to žodziņu mazliet ceļ augšā, kamēr viņa tā kā iepūš. Tā mēs audzējam to kāpu te, bet, protams, arī bīdīsies tā jūra prom. Par tiem žodziņiem tajā dienvidu galā. Es atceros, ka bija pirms gadiem 12 tāds eksperiments jau veikts. Jā, es tādu jautājumu uzstāju. Tad tas bija pirms 12, ne 10. Kāds 2003. 2004. Tie žodziņi viņi bija kaut kur šajā zonā, apmēram šeit kaut kur tas rajons bija. Kas tur sanāca? Tur sanāca tā, ka tās smilts uzreiz viņiem ļoti labi aizķērās, bet tikko to žodziņus noņēma nost, tās smilts burtiski dažu dienu laikā pazuda. No turienes viņas aizgāja tālu. Un viņi savukārt nost arī ledus un šitie vīžņi. Viņi nav paliekoši, jā. Uznāk stiprāks pūtiens un noskalo, tad, jo pludmalē aizturēt smiltis, nav jēga. Tad, ja to žodziņus liek pludmalē, jo tas vējš viņas smiltis pūš pludmali uz priekšu, viņas tur var aizturēt, bet viņas tur nepaliks. Uznāk ziemā kaut kāds vējiņš un nonesīs to visu nost. Savukārt kāpā, šajā te zonā, pieņemsim kaut kur kilometrā tālākajā dienvidu, vēl aizturēt vairāk smilts diez vai izdosies, jo tās kāpas ir, viņas ir faktiski stabilizē, viņas ir tā kā sasniegušas to stāvokli, kad viņas vairs nemainās. Viņas nevirzās ne uz jūru, uz jūru viņas virzās. Ļoti lēni. Virzās, tā milzīgā straujā virzīšanās notika, kad īsti pēc ostas izbūs, kad tas viss krasts tur pieaug ļoti strauji. Tagad viņas ļoti lēni virzās vismaz tajā dienvidu pašā pusē. Tāpēc tur tajās kāpās augšā, ja kaut ko vēl papildus, viņas jau ir noaugušas. Diezgan blīvi, tur ir gan kārti, gan visas tās kāpu graudzāles, kam ir jābūt normāli, tur ar atsevišķiem robiem, tā ir. Un tas nemaina neko tīri. Viņas neaug lielākas, strauji vismaz neaug. Jo, diemžēl, kā jau es teicu, tās smilts ceļo gar krastu, un par cik tam krastam sanāk tāds liekums šajā zonā, tad viņas aizķerās viss un paliek tieši tajā pašā galiņā. Diez vai. Un vēl ir problēma arī ar to, ka tomēr arī jūra pieskalo klāt materiāli. Diezgan daudz, piemēram, kas iznāk šeit ārā un ar vēju tiek iepūsts atpakaļ ūdenī, to viņi atkal izmet krastā augšā šeit. Un ar tām smiltīm nekā nevar. Viņas vienkārši pienāk pie tās molas aknes
un tur viņas ir. Tā aizkavēt ar tiem žodziņiem tādu smilšu apjomu tur pilsētas dienvidos, nē. Ne, man tā toreiz tā doma bija tāda, žodziņš un tad tur smuka smiltiņi, saprot, tur akmeņi vairs nav. Jā, bet tiemžēl. Šitādi akmetiņi šur tur zem. Tur viņi ir daudz, viņi jau faktiski visā tajā 2/3 apmēram krasti akmeņaini pludmali gandrīz. Jā, to panākt var, bet tas garantija nedod nekādu. Tas žodziņš aiztur smilts 2 metrus ar pirms viņa un 5 metrus aiz viņa. Tad briesmīgi daudz žodziņu jāliek, viņu visu laiku jāpieskata. Tas... Jā, stihija mīdē. Stihija, kas saistīta ar cilvēku darbību, jā. Jā. Skaidrs, jā. Bet no tās jūras puses tur ņemt nost to smilti vest LR, tas ir ļoti dārgi. Tad ir liederīgāk. Un sačapēs visu plīnu, tur traktoriem braukās ar mašīnām, visu pa pludmali, kas tas tāds? Ņemam no šīs. Stāvokli jāņem nost, kas uzlist visu. Reku, paņem to 20 dodu vēl kur vīnus. Domāju, tagad mierīgi var rakt arī vairāk. Tur vairāk Otrais bija šīs. Viņš rekrutēs pienā klāt, reku redzēt, tev nesen nostums. Viņš šito daļu aizpūtīs ciet pie tā kāņu tur, mums bija 3.5. 3.7. piestāties, Bet piestātas upes daļa, to padziļinās, kāda problēma. Viegli zemes sūcēji, tur ar lielu jaudu. Vajag izvērtēt, ko tas dos tur augšā kaut ko darīt. Bet man liekas, ka viņš pat nopūtīs. Un tad vienreiz norok un aizmirstam, vairāk neraksim, jo viss pūtīs pār. Jo, zināt, ko mums teica vienreiz, kad mēs te klausījāmies? Kad mums pēdējais šito runāja? Tas jūs bijāt Viņš bija kaut kāpā. Jūs toreiz stāstījāt, tā, es labi atceros, ka tā kāpa šitā te, un tā, kas ir, sauksim viņu kā, dienvidu daļa, ziemeļu daļa. Tā. Un tad, kad viņa pie tā vēja stipruma, ka viņa ir sasniegusi savu to maksimumu, un ka viņa vairāk to materiālu tur neaizkrāja augstuma ziņā, bet ka viņa slaiž pāri. Jā, tieši tā. Tā arī būs. Tā arī būs, ja tur augšā neko neveicinās to aizkavēšanu. Citiem vārdiem tas augstāk viņa te nekļūs. Pati par sevi ne. Jā, un viņa vienkārši te dos materiālu. Bez stāvlaukumu. Tas esauks. Cik tas ir 1000, cik tas ir gadā, tas ir tā, apmēram 50 reizes 100, ja? Viss nenonāks uz stāvlaukumu. Ja tā procesam ļaus vaļu, viņš ies iekšā tajā ventā. Kā 23 000 kubu? Pat tik daudz gadā varētu nebūt. 10, 20. Un tas būs pēc 10 gadiem. Tas nebūs šogad vēl. Jā. Tā kā nevajag maisīties tā. Ko? Tas arī jāsavāc. Ceļš augstāk neceļos. Vides nodaļa varbūt par priekšu. Jā, lūdzu. Mēs arī šogad faktiski pēdējos gados, jo mēs regulāri novedam sapulces. Jā, kur jūs liekat to smilti? Pamatā mēs... Bērndārs, smilšas, tas tur mūru viens? Apkārt kapiem. Kaps apgādājam. Tur vajag, jā, smilti, jā? Vajag daudz, jā. Daudz, jā? Ja vajadzētu paplašināties, tad mums vispār vairs varētu tur, vai ne, Māri? Smilti Sāk tas, ka jūs... Un šogad mēs arī vedām uz atpūs vietu pie Vēns, tur ir izveidojam pagājušo gadu. Jā. Tur mēs aizvedām papildus klāt šogad norakto. Tā viss tiek aiziet uz kapiem līdz šim. Tas apjoms ir galvenokārt, ko norok no mola, tieši braucamās daļas. Tu ņem vērā, viņi vēl veidojās šitai daļā, kā ģeologs saka, viņi vairāk neaugs. Līdz ar to katru gadu tas pienesums būs lielāks, es saprotu no jums, jā? Jā. Īpaši šajā gadā parādījās tā problēma tāda, cik tas smilts ļoti daudz nāk klāt intensīvi. Tad šī vieta, kas ir uzreiz starp pirmo ieeju un dienvidu molu, faktiski šeit viņi gāžās ārā tā kāpa un nāk ar vairāk virslūtas to stāvlaukumu. Tā virslūta pārbīdās.
te acīm redzot problēma tā, kad drīzāk jādod nost regulāri. Nu, sniegu sapūš, jā. Citas apjoms, ko jūs paņemat gada apmēram kubi? Nu, tā, vairāk viss atkarīgs no vējiem. Nu, to mēs zinām, jā, bet tomēr apmēram. Kāds skaidrs? Ko jūs fiziski izvedat? Nu, ap kaut kādiem, es teiktu, kaut kādiem 5000 iet tomēr, jā? Es tā domāju, jā, tas ir gadu laikā. Visu laiku pa laikam mēs to darām. Īpaši aktīvi tas notiek pavasarī un rudenī. Rudenī un ziemas laikā, jā, jo mēs tomēr braukt uz molu. Nu kā Jelvoks teica, labs nav, vai ne? Tas iest pagarišu. Jā. Labi. Būs vairāk par 5. Nebūs vairāk, ne. Es vairāk pieturos. Jā. Nu tad, ko daram? Kā daram tālāk? Tas, kas pārpēc Labi, es esmu mazāk. Tas, kas pārpēc Es atbalstu. savāc Nē, es atbalstu, kad tā ir, kad norūk tikai to daļu, kas pārputinās pāri. Nu jā, kāpēc mazāk? Nē, es biju gatavs Viņš jau vēl tālāk. Viss maz. Viņš paliek mazākumā savu teoriju. Ja tas ir ekonomiski izdevīgi, ja viņi ko mums jau īpaši vajadzību nav. Nē, tas, kas pārpēc tas ir liederīgi jāizmanto, jāiziet projām visu. Jā. Varbūt var tirgot. Bet ir jau, kur pielietot ir. Ko? Ja visi izmanto kapos un vēl citādi. Nu, būs vairāk, tad paliks pāri. Nu, varbūt jums vajag padomāt, ja vairāk, kur viņi likt. Nu, kalnā, protams, vēl nav problēma, tur jau ir 5 slāni, bet nu, varbūt ir kaut kur liederīgi. Ir bijuši gads, ka mums arī prasījuši tirzniecības ostā smilts kaisīšanai, politiskā kaisama materiāla, mēs esam ļauši ņemt. Kā ļauši ņemt? Par naudu, kā nozīmē ļauši ņemt? Nu, viņi, zināmā mērā, arī iegūdīja, tomēr viņi atbrīvoja šo te braucamo daļu, mēs tas tāds bartēm darījums. Jums nav jātīvi, ja? Jā, tad mēs to nemaksājam. Jā. Es nezinu, pie kādai variantai jādomā. Bet tas, ko Klapinskums teica par to, kā aizpildīt tās vietas, kāpās ir vēl šī erozija, jā, jo tā priekškāpja jau ļoti svarīga, lai viņi visā garumā būtu vienlaidus un stabili. Dienvidu galā var atrast tādas vietas, kur ir caurumi. Vēja erozija. Oi, vēja erozija, caurumi. Viņai jau jāiztežas, jo priekškāpja, ja viņai palīdz, tad viņi visi... Šitā smiltiņa, viņi tur aizpūtīs, tā kā tur... Bet kalnam šīs smilts, man liekas, viņa kā materiāls visi nav pienāk. Nē, bet tā smiltiņa tik viegli, viņa to caurumi, viņi izpūtīs jau vienalga. Viņi jau ne ar ko neturās. Ja tur iestādīs pāris zarus, sametīs virsū pirmajam gadam, tur sauks zāle, nu, kā apkraut zāles, un viņi tur paliks. Nu, kaut ko aizpūtīs, varbūt. Kam traucē, ka tur ir kaut kāds vējš izpūts kādu caurumu. Viņš paigo naudu maksās, kādu 5 eiro pa kubu. Jā. Kā iekraut, izvest. Jā, tā. Tur jāpaies speciāli ceļš, tur ir, kā, tur jau par laiku nepabrauks. Par kalnu, par kāpu nepārbrauks tā, no haļā. Tur jau jātaisa ceļš. To arī putinās ciet, nu. Es vēl gribu redzēt, ko reģionālā vidas pārvalde iedosim. Jā, vidas pārvalde atļaus tur izcināties. Mēs gribu sacīt, ka mēs gribējām pārlikt to uguns iedegšanas vietu tikai. Ko tad? To uguns iedegšanas vietu olimpiskai. Paņemt akmeni krānu un nolikt tur, kur mēs nolikām. Tur vajadzēja, lai to izdarītu, vienkārši tā izlīdz tam krānam bija pa īsi. Un vajadzēja vienu ķēpu pierakt. Tad bija jāveic sākotnējais novērtējums, lai tur faktiski, ja nebūtu paprasījis, tur ierakt, pārcelt un pēc 2 dienu neko neredzēt. Tur vajadzēja, mēs vēl tur uzprasījāmies. Kārtīgi, respektīvi, sakarķējāmies, tā kā tie runā par noraktu. Tur lielā īvēna procedūra, jo mums ir tikai volejbola laukuma atcelsies. Tur mēs tur volejbola laukumā maz kāpiņu, tur gribējām norakt. Lielā procedūra. Daži klubi, tāpēc es domāju, ka... Un es domāju, ka tā ir ļoti liela iejaušanās dabas procesā, lai viņi tādi iegdomā. Nu, dabas process ir normāli. Nu, iegādā uz smilti tā, kas uz ceļa to norūk nost,
cenšas izmantot liederīgi, jau var pārdot labāk. Pa 3 kubikmetriem, pa 3 eiro kubikā. Kāds kā mācības ir tunelī, Ko? Ar stādījumiem var to, kāds nāskas sāk uzkrāt tajos caurumos. Precīzi, jā. Tas būtu pareizāk. Jā. Varbūt vajag, tad varbūt jūs mums iezīmēt, kuras tās vietas ir, tā kā Jānis saka. Ar stādījumiem tas nav dārgi un dabīgs process, nu, ko? Jā, tās. Cik tas tāli uz dienvidiem, tur, kur mums pēdējā laikā vēl tālāk? Faktiski tur, kur ir pilsētas robeža, drusku uz pilsētā iekšā, bet vairāk patiesībā ir jau ārpus pilsētas robežas. Tas jau tur valdība jau, tur blakus tā NATO iebraukšana, tur atkā nevar. Nevar te mācības uzrīkot, un tad arī izraukt to tuneli. Nē, vēl to gan nevajag. Vai vajag pa mācības reku viņiem. Nē, bet tā viņi izraka to kanālu, to braukt to tuneli izraka. Labi, kolēģi. Jā, viņas nedēļa beidzas, paldies Dievam. Liels paldies par sadarbību, jā. Par iespēju. Paldies, jā. Paldies. Kādreiz jau mēs atceros, ka ziemā ir tās augstās ziemas, ka tur veidojas tā ūdens barjera, kas neļauj noskalot to sasaust. Jā. Ziemas, bet viņas jau palika švakāks ar vien tās ziemas. Vien retāk būs sasalts tas krasts. Tā sola vismaz. Tā ir, jā. Nu, neko darīt, jā. Labi, paldies mums visi, jā. Tā kāds ir rekomendācija, ko mēs, Jāni? Sekot līdzi. Turpināt izvest pārpūst materiālu. Izmantot liederīgi. Brauktu uzturēt normālā kārtībā. Nē, un varbūt tad lūgt, lai iesakat pilsētas teritorijā, kurā vietā, ja tas būtu tāds sausais atlikums, ja? Jā, un varbūt vēl arī nolemt pēc kāda laika vēl vienreiz tādu prognozi. Jā, pēc kāda laika vajadzētu... 2 gadi apmēram, tā 2,5 visu laiku, tas katru gadu būs nav jēgas. Vienīgi tas, es gribēju vēl atgriezties pie tās pirmās noejas, tā viņi rada problēmas, tad cauri viņai pūš ļoti daudz to smiltu, varbūt, ka viņi tiešām var. Tā ir, laikam jau tur pie tā stūra. Jā, pie tā stūra var normāli aiziet tā, viņi tur gan ir atjaunuši, tagad to jaunu uztaisīt. Mēs to vēl uztaisījām pa jaunu. Jā, klausies, nu tas ir Romā, ja vēl laik tur liena augšā pa tam kā. Man arī patīk. Kur vēl tāda ir? Nav nekur. Nekur? Latvijā cik tas nav. Latvijā nav. Kuršu jomā varbūt kaut kur ir? Tur ir, jā. Tur ir stāv, jā. Nu, ar te lūdzu kurša jomā. Tirgojam biļetes kā Austrijā. Paldies, jā. Tad viss.